Re, viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā tika apturēta avio satiksme uz un no Ukrainas, tāpēc Latvijas pasts uz dažām dienām pārtrauca sūtījumu pieņemšanu uz šo valsti. Bet tagad jau atjaunot pasts sūtījumu apmaiņu ar Ukrainu. Šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas pasta valdes priekšsēdētājs Mārtis Vilcens. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Šajā brīdī, kad ir atjaunot šī pasta sūtījumu sūtīšana saņemšana ar Ukrainu, kā norit process un ar ko vajadzētu rēķināties visam noteikti pasta izmantotājiem, pasta pakalpojumu izmantotājiem un šo sūtījumu veicējiem? Izmantotājiem noteikti jārēķinās ar kaut kādu nenoteiktību un neskaidrību. Domāju, ka to visi arī saprot. Tas, kas ir tiešām labā ziņa, ka mēs esam atjaunojuši, mēs varbūt drusku arī pasteidzāmies, bet tas bija drīzāk ukraiņu kolēģu lūgums piebremzēt. Un pēc tam gan brīvdienās turpinājās šīs sarunas. Tas nebija tik daudz dēļ avio satiksmes, tik daudz, cik vairāk, ka ukraiņu paškolēģi lūdz piebremzēt, bet pirmdien viņi bija gatavi atsākt, un mēs arī saprotam, ka tas ir limitēti kaut kādās teritorijās, bet, nu, protams, to arī izmantojām, un tur arī Polijas pasta kolēģi iesaistās, tātad tas notiek caur Poliju un pa savu zemi. Tātad tikai šobrīd visi sūtījumi ceļo pa savu zemi, jā. Jo avio satiksme ar Ukrainu šobrīd nav iespējams. Avio satiksme gan ir jāapturēt, arī mums arī iepriekš ceļoja ne tikai ar avio, bet arī pa savu zemi bija dalīts plūsmas, nu, tad šobrīd ir tikai savu zemi. Tādos, nu, jāsaka, miera laikos, cik parasti sūtījumi dienā vai nedēļā tiek apmainīts starp Ukrainu un Latviju? Nu, no Latvijas izejošie tieši no ko sūta varbūt Latvijas klienti, tā nav liela plūsma, tas ir mazāk par 1000, bet mums ir līdz šim bija diezgan liela plūsma arī šeit tranzīta sūtījumi, kur mums gāja pat nu, veseli fūri dienā vismaz. Tā, kad arī tieši šajā brīdī bija vairākas kravas tieši mums ceļā, tā, kad tas, protams, ir ietekmēts. Un visas šīs krausiešu sūtījumi, kas šobrīd noteikti tātad caur Poliju abos ir zinot, gan teiksim no Ukrainas puses, gan arī no Latvijas puses. Jā. Tāda tā kārtība. Jā, nu un, protams, arī būtisks jautājums, kas pat labāk notiek ar pasta sūtījumiem uz un no Krievijas? Uz un no Krievijas pasaules pasta sūtījumus, pasaules pasta savienības produktus, un mēs šobrīd nodrošinām apmaiņu, nav tas teorētiski. Tas, kas ir, kad praktiski nav mums šobrīd tās plūsmas, jo šī avio satiksme ir apstājusies. Šeit, jā, bet es domāju, šeit tuvākajās dienās arī būs lielāka skaidrība, kā vispār arī nu, pasaules pasta savienības kontekstā, vai būs kaut kāda reakcija. Teorētiski robežas joprojām ir vaļā sauszemes transportam, bet es domāju, šeit būs tuvākajās dienās lielāka skaidrība. Latvijas pasta šobrīd modelē kādas iespējamos scenārijas, kādi varētu būt? Jā, protams. Protams, ka mēs skatāmies un arī citi Eiropas pasta kolēģi arī modelētāji skaitā. Un tepat mēs arī kaut kur saskaņojam pozīcijas un doma apmaiņu. Vai pastāv iespēja risks, ka pasta satiksme ar Krieviju varētu arī tikt pārtraukta? Šāda pieredze vispār pasaules pasta vēsturē ir? Nu, es par visu pasaules pasta vēsturi neizstāstīšu, bet protams, ka šī te pasaules pasta savienība ir, ja nemaldos, vecākā sabiedriskā organizācija pasaulē, un viņi ir strādājusi cauri daudziem konfliktiem un daudzām sarežģītām situācijām. Te gan jāsaka, mēs arī pastiprināti, un ne tikai mēs, bet arī kaimiņu valstu kolēģi šobrīd studēja arī, ko saka pasaules pasta konvencija tieši šādos brīžos, bet lai cik tas tā paradoksāli nebūtu, ar šādu te pieredzi tādas precīzas procedūras nav, bet pasta apmaiņa nu jā, vēsturē tika nodrošināta. Mēs ziņu lintais pēdējā laikā, nu, faktiski jau katru visos laikos varam lasīt par dažādiem krāpniecības mēģinājumiem internetā, un jāteica, ka pēdējā laikā krāpnieciski gadījumi visbiežāk saistīti ar Latvijas pasta pakalpojumiem, kad Latvijas pasta vārdā ir izsūtīti viltus ēpasti. Un tad lūdzu skaidrojiet, ko šādā gadījumā pavisam noteikti nedarīt un ko darīt, kur vērsties. Ja ir saņemts šāds krāpniecisks ēpasts? Jā, nu pirmkārt var vienmēr zvanīt uz pasta informācijas tālruni arī. Un arī lūdzu vienmēr pievērst uzmanību, no kā ir izsūtīts arī šis ēpasts. Tas jau bieži vien parāda kaut kādus aizdomīgus darījumus un arī to, ka ja
īpaši, ja jūs neesat kaut ko pasūtījis un jums kaut kas tiek aicināts maksāt vai dot kaut kādus personas datus, to nekādā gadījumā nevajag darīt un vienmēr vajag pārliecināties tiešām arī pie mums. Vai ir iespējams noskaidrot, kur šie krāpnieki darbojas, kas izsūta šos viltus e-pastus? Nu, tas droši vien jautājums ir tur izmeklētājiem un citām drošības struktūrām, bet mēs, protams, iespēju robežās daram, sadarbojamies arī ar CERT, ar visām oficiālām iestādēm, bet nu, tas ir ļoti sarežģīts process. Bet un CERT un, teiksim, šīs iestādes ir jau kādus variantus, vismaz jums minējuši no otras puses, jo jūs sadarbojaties ar viņiem? Nu, nē, tādu konkrētu informāciju. Mhm.